Simons saka, ka te kaut kas nav labi, to dzirdot, sirds ritms mainās jau man. Kaut ko vajag kurīt un kaut ko vajag dzert. Soli skaidrā šādā dienā nez vai var spērt. Viena mīlestība gan sirdī, gan ķermenī, gan prātā. Domas dalās tās viegie kalt akmenīte dātrāk. Plaušās zaļonka, apskatos apkārt. Ir skaists, jo pirms tam atrados akā. Tātad man ir secinājums šāds. Caur sajūtām var izteikt to, kam nezināju vārds. Joks slēps tur, ka nezin tagad arī, bet nav svarīgi. Labākais ir tas, ka nezināšu vēlāk, nu jau galīgi optimists. Pat tad, kad biju bērns, bet kad veiksmīgās durvis jāver, tad tās ir slēgts. Zai bīs un zai bal vienlaicīgi. Jo pat ja būtu tāds slēgts, huj zin vai ielaidīs. Un man nāks atkal gaidīt to brīdi, kad uz mani atkal uzspīdē saule. Varu teikt, lai tā ņem mani līdz, bet tai brīvu vietu nav. Un man nāks atkal gaidīt to brīdi, kad uz mani atkal uzspīdē saule. Varu teikt, lai tā ņem mani līdz, bet tai brīvu vietu nav. Simons saka, lai paveiktos izredzes nulli. Ja man jāizvēl kārts, tad tur noteikti nebūs dūs, bet tā vēlme stiprāk par etiķi, pēc pieredzes vajadzētu kļūt drīzāk par skeptiķi. Jā, pasaulē profesionāļi daudz, visi zin, un jāsaka, tie pensionāri nav. Un tas tev šķiet tagad šokējošs fakts, kas iet tev smadzenēs kā rotējošas. Viens no veidiem, kā cerēties likt, jo cilvēka galvā diemžēl informācija ir pilnīgi cita. Dažreiz satiek tāds, kur prātā ķepiņā sakli. Runājot par kvadrātu, man definē apli. Man trūks naudas un tagad arī vārdu, bet runājot es vairs neredz jēg tanī kāda aicina erudēties. Jā, pilnīgi viss mēs katrs varam vairāk. Es tam rīktīgi ticu. Es tam rīktīgi ticu. Es tam rīktīgi ticu. Bet es tam neticu. Es tam riktīgi neticu. Un man nāks atkal gaidīt to brīdi, kad uz mani atkal uzspīdē saule. Varu teikt, lai tā ņem mani līdz, bet tai brīvu vietu nav. Un man nāks atkal gaidīt to brīdi, kad uz mani atkal uzspīdē saule. Varu teikt, lai tā ņem mani līdz, bet tai brīvu vietu nav.